Svētdien, spoži spīdot februāra saulē, daļa Ventspilnieku devās uz Piejūras Brīvdabas muzeju, lai atpūstos svaigā gaisā un iepazītu latviešu tradīcijas. Tik atzīmēti meteņi. Liels prieks, ka ir ļoti jauks laiks šajā dienā un ka cilvēki tomēr interesi ir. Kopā ar folkloras kopu rotaļnieks klātesošie iesaistījās jautrās rotaļās, kuras it īpaši patika mazākajiem pasākuma apmeklētājiem. Rotaļām un dziesmām šai dienā sava vieta un nozīme. Tās nes svētību, labu ražu nākamajā rudenī, zvejniekiem lielu lomu. Agrāk līdz meteņiem bija jābūt sakārtotiem visiem darba un zvejas rīkiem, jo jau pavisam drīz sāksies pavasara darbi. Lai gan pavasara tuvošanās jau ir jūtama, dažbrīd šķiet, ka vēl ir dziļa ziema. Ziemas vidū, kas ir jādara? Pirmkārtam rotaļājās, to jau mēs arī varam redzēt šeit, kas notiek mums aiz muguras. Ļoti daudz dziedāja dziesmas, tas bija viens no tādiem rituāliem. Un pats svarīgākais bija vizināties ar ragaviņām, ko mēs arī piedāvājam šodien katram apmeklētājam. Un katrs apmeklētājs dabū pīrādziņu par to, ka viņš ir vis tālāk nobraucis, jo meteņi bija tā diena, kad lielījās. Tie bija lielīšanās svētki, tāpēc bērniem tas ļoti patika, jo, kā mēs zinām, bērniem vienmēr patīk palielīties, man ir garāki mati vai man ir tur skaistākas kurpes, un to darīja arī meteņos, jo kāpēc lielījās, lai augtu gari lini. Un tas bija senajos laikos ļoti svarīgi un nozīmīgi, lai mums tie lini būtu lieli, gari un kupli. Iespējams, ka meteņu atzīmēšana Ventspils Piejūras Brīvdabas muzejā kļūst par tradīciju. Solvita Demanta, Marek Stumļenīs, Kurzemes televīzija. Vienu rotaļu.